Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls, raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā ieguldīt, bet arī paši to darām. Taču, kad mēs ieguldam, mēs taču gribam kaut kādu peļņu. Ja mums ir peļņa, mums ir jānomaksā nodokļi. Tieši tādēļ šodien studijā mums pievienojas divas vid ekspertes, vid tātad valsts ieņēmuma dienesta nodokļu pārvaldes galvenās nodokļu inspektores Digna Tarvita. Labdien! Labdien! Un Sandra Podniece. Labdien! Labdien! Pirms mēs sāksim runāt par to, kā tad pareizi nomaksāt nodokļus, kas ir jāņem vērā un par ko ir jāsatraucas un par ko nav jāsatraucas, es pāris vārdos pastāstīšu, kā ir gājis mans Seb Robo investoram un Konstantīnam. Tātad kopumā mūsu portfeļa plus mīnus šajā nedēļā ir stāvējuši lielā mērā uz vietas. Konstantīnam ir 15,92%, kas ir mazlietiņi mazāk nekā iepriekš, bet vēl aizvien ļoti labs rezultāts. Seb Robo investors ir nedaudz nokrities zem 19%, bet arī tā ir ļoti, ļoti maziņa nokrišanā saistībā vienkārši ar to, ka ASV tirgos ir mazlietiņi mazāks entuziasms, kā bija iepriekš. Un mans portfels, kuru pārsvarā uztur šobrīd kriptovalūtas ļoti pozitīvajā rezultātā, vēl aizvien stāv apmēram uz vietas, tāpēc, ka nekāda būtiska izaugsme šajā sektorā nav notikusi. Nu tālāk. Šobrīd mūsu visu šie trīs portfeļi ir, viņi stāv, mums ir iegādātas vai no akcijas, vai kriptovalūtas, vai citi instrumenti, un mēs neko neesam pārdevuši, mēs neesam, nu, tā teikt, finanšu žargona, neesam fiksējuši savu peļņu. Bet, protams, jebkurš investors, jebkurš, kurš grib nopelnīt šādā veidā naudu, kaut kādā brīdī viņš pārdos šos savus aktīvus, vai kādā citā veidā mēģinās no tiem iegūt naudu. Un tad, nu, attiecīgi pienāk tas brīdis, kad ir jāveido attiecības ar valsts ieņēmumu dienestu. Tad, nu, lūk, pirmais jautājums. Nodokļu nomaksa no akciju pārdošanas. Kad tas notiek un kā tas notiek? Tas ir ienākums no kapitāla atkarīgs no tā, cik liela būs peļņa, respektīvi par cik akcijas tiek pārdotas un par cik viņas tiek iegādātas, ja peļņa ir lielāka par 1000 eiro. Tad deklarācija ir jāsniedz tajā līdz nākošā ceturkšņa 15. Datumam. Respektīvi, ja ir pārdots kaut kad janvārī, februārī, martā, tad jāiesniedz līdz 15. aprīlim deklarācija. Savukārt, ja šī peļņa nav lielāka par 1000 eiro, tad šāda deklarācija jāsniedz par gadu līdz nākošā gada 15. janvārim. Un nodoklis attiecīgi arī jāsamaksā līdz tā paša iesniegšanas mēneša 23. Datumam. Un vai tas ir viss jādara man? Banka vai investīcija platformas to nedara manā vietā? Nē, to nekad nedara. Un tā nav arī gada ienākuma deklarācija, tā ir cita deklarācija. Tā ir pārskata perioda deklarācija par ienākumu no kapitāla pieauguma. Ja es pareizi saprotu, tas 1000 ir no peļņas. Jā. Tātad, attiecīgi, es kopā esmu ieguvis 21 tūkstoti no visu savu kaut kādu šo akciju pārdošanas, bet mana peļņa tur, pieņemsim, ir 900 eiro, jo 20 un 100 eiro bija jau tā summa, ko es esmu investējis. Jā. Attiecīgi, tas ir tas. Un tātad šis nodoklis ir cik procenti? 20%. Atkal ir jāprēķina no peļņas. Jā. Nevis nu, no visas kopējas summas, jo dažkārt pa laikam mums šādas te bažas arī nāk ēpast un cilvēki jautā, no kurienes tad veidojas, jo tad rodas tas apjukums un bažas, ka ja portfels ir bijis ļoti neveiksmīgs, dzīvojas mīnusos un tad tik un tā būs kaut kas jāmaksā. Bet tad arī ir tas nākamais jautājums. Kā uz šo man ir jāskatās? Nu, pieņemsim, ja man ir vairākas akcijas, vairāk aktīvu, un es viņus, teiksim, piemēram, pārdodu nu, šajā vienā ceturksnī, kopā viens man ir nesis kaut kādu peļņu, otrs man ir nesis zaudējumus, un beigās, nu, ja es skaitu savas investīcijas un to, ko es saņemu atpakaļ, man sanāk faktiski nula. Vai man ir tik un tā jānomaksā par to vienu, no kur es esmu nopelnījis, vai es skatos uz savu, nu tā kā visu, ko es esmu pārdevis kopā? Nu, pirmkārt, jūs pareizi pateicāt, kad sākumā jūs katrai tai akcijai atsevišķi aprēķināt, vai tur ir peļņa vai nav, bet deklarējot, jūs skatāties visus darījumus tajā ceturksnī kopā, un ja tur ir gan darījumi ar peļņu, gan darījumi ar zaudējumiem, tad konkrētā ceturkšņa deklarācija nav jāsniedz, visticamākais, tad tā būs tikai gada deklarācija. Jā, jums nav ko piebilst par šo
Likas, ka nē. Vai ka mācīt tikai atrast peļņu. Viss sarežģītākais ir šī procesā atrast peļņu un tad saprast, vai ir ciesti zaudējumi, vai ir gūta peļņa. Jā. Mm-hmm. Jā, tad ņemam katru no šiem, apskatāmies, esam pelnījuši, esam zaudējuši, saskaitam kopā. Nu, tā nav tik sarežģīta matemātika kopumā un tad arī attiecīgi pēc tā tad mēs savas... un tad tas ir šī ceturkšņa ietvaros, Jā. Piemēram. Jā. Tātad, ko es daru nākamajā ceturksnī, tas atkal būs. Atkal pa jaunam rēķinās. Mm-hmm, jā. Vai akcijas atšķirās no obligācijām? Tie abi tiek saukti par vērtspapīriem vai skatoties no valsts ieņem dienas puses ir kaut kāda atšķirība? Nu, ir būtiskā atšķirība, jā. Nu, vispār priekš likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli piemērošanas mums ir jāsaprot... šo te investīciju sakarā ienākuma veids un tātad atšķirībā, kur jūs esat ieguldījuši vai investējuši to naudu, tātad ir, un ja tiek gūts tas ienākums, tad mēs skatāmies un nosakām to ienākuma veidu. Nu, ja tās ir akcijas, tātad tas ir kapitāla aktīvs, un tātad tas noteikti, ja mēs pārdodam kapitāla aktīvs, tad vispārējais regulējums ir par kapitāla pieaugumu. Savukārt, ja tiek gūts jau no parādzīmēm vai obligācijām, tad tas būs ienākums, nu, tas būs ienākums no kapitāla. Šie ir dažādi ienākuma veidi. Nu, tātad viens administrējas savādāk, viens administrējas četreiz gadā, tātad ceturkšņa ietveros, un savukārt ienākums no kapitāla administrējas vienu reizi gadā, un tātad līdz ar to šī nodokļa aprēķināšanas un maksāšanas kārtība arī ir savādāka. Jā. Tas būs ienākums no kapitāla vai ienākums no kapitāla pieauguma. Viens, tā teikt, kā saka tautā, viens būs tikai deklarācijas kapitāla pieauguma deklarācijā deklarējums, ja tiek atsevinātas akcijas. Nu, savukārt, ja ir ienākums no kapitāla un tātad arī no obligācijām, tad tas būs parastajā gada ienākuma deklarācijā un D1 prim pielikumā. Mm-hmm. Un... Kā procentiem pielīdzinām ienākumu? Jā, kā procentiem pielīdzināms ir paldies Dīna, mm-hmm. jā. Un vai atšķirās tas nodokļu apmērs vai tie paši 20%? Nē, tas stāv viss vienā pantā, tā likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli 15. Pants mums nosaka, kad ir nodokļu likme 20% un tikai tātad šim te ienākuma veidam, gan kapitāla pieaugumam, gan arī ienākumam no kapitāla, kas aiziet uz D1 prim, būs viena nodokļa likme 20%. Un šie, tas, kas arī ir ienākums no kapitāla, kas to, ko mēs deklarējam deklarācijas D1 prim pielikumā, un tur, kur šie iesniegšanas termiņi ir marts līdz jūnijas, nu, tādos parastos gadījumos, tātad, nu, to vajadzētu arī saprast, kad viņš ienākums neaizies nekad uz progresiju, un viņš nebūs tur, kur ir darba alga vai saimnieciskās darbības ienākums, bet viņš ir pilnīgi pavisam citā grozā, un tur ir D1 prim pielikums, un tur nesaistoši vienmēr tiek piemērota konstanta likme 20%. Nu, tikai jāmāk atšķetināt, ka tas ir ienākums no kapitāla vai ir ienākums no kapitāla pieauguma. Mm-hmm. Un tātad, jā, šis ir nu, tas tradicionālais, tātad obligācijas, es esmu viņas iegādājis, man tiek izmaksātas, tur ir gadu tā kaut kādu kupona likme, un tad pēc tam tiek atgriezt man summa. Ja es, bet es pieņemu, ka tas strādā tieši tāpat arī, ja es priekšlaicīgi pārdodu savas obligācijas, tas paiet zem šī paša, jo tas arī ir aizdevums, tātad. Jā, mm-hmm. jā. Un tas būs, ja tur būs kaut kāds... Nodoklis tiek aprēķināts, tad arī viņš būs deklarācijā un D1 prim pielikumā un vienu reizi gadā. Uh-huh. Jā, un vai šeit strādā kaut kas līdzīgs, nu kā mēs runājam par akcijām, tad, ja man ir bijušas divas akcijas un rezultāts ir nula, tad man nav no kā maksāt, vai šajā gadījumā tas arī tā strādā? Jo teoretiski, jā, tas gan ir fiksētā ienākuma vērtspapīrs, tad jau tur principā vajadzētu vienmēr būt tai naudai, bet tad, ja man pieņemsim, ir divas obligācijas, kur viens ir uzņēmums, piemēram, ir nobankrotējis un viņš man vairs nemaksā, tas visticamāk tik un tā man būs jāmaksā no tās, kur ir nesusi to peļņu, vai ne? Jā, gada ienākuma deklarācijā nav izņēmums tāds pats kā par kapitāla pieaugumu, ka tur var skaitīt kopā un tad tikai. Jā,
Izņēmums, kas ir krājobligācijas, jūs man labojat, ja es kļūdos, bet no tām, tātad, kuras ir mazliet citādāk, tā ir, nu, kā mēs te raidījumā saucam, valsts dāvana investoriem, bija cevišķi pagājušā gadā, bija ļoti aktuāla, no tās gan nav jāmaksā šie nodokļi, jo... Jā, ja tās ir Latvijas vai Eiropas Savienības valstu vai pašvaldību izdotas obligācijas, tie vienmēr ir neapliekami ienākumi. Mm-hmm. Vēl mēs atšķirīgi redzam ienākumu no ieguldījuma konta. Nu, mm-hmm. Mēs arī tur, tātad ja ieguldījuma kontā tur būs noteikti gan akcijas, gan arī obligācijas, bet šī deklarēšanas kārtība ieguldījuma kontam arī būs gada ienākuma deklarācijā. Ja tur būs kaut kāds aprēķināms nodoklis maksājums, tad būs gada ienākuma deklarācijas ietvaros un D1 prim pielikumā. Mm-hmm. Jā, to es gribēju piebilst. Jā. Tātad skatītājiem svarīgi šo ir izšķir. Akcijas, obligācijas mēs finanšu apriņķos saucam par vērtspapīriem, bet valsts ieņēmuma dienas skatā tur ir būtiskas atšķirības. Tātad lūdzu lieciet to aizaus. Labi. Kā ir ar dividendēm no akcijām? Tātad vai par tām jau tiek nomaksāts nodoklis? Piemēram, es esmu iegādājies Baltijas uzņēmumu akcijas, uzņēmums izmaksā dividendes, banka šo ieskaita manā kontā. Vai no tā jau ir atskaitīts šis nodoklis, vai man arī par šo ir vēl jādomā? Gribētos teikt, ka jā, ka pašam nekas nav jādomā, jo attiecībā uz publiskā apgrozībā esošām akcijām un saistībā ar to izmaksātajām dividendēm ir piemērojams vispārējais regulējums, tas, kas mums ir iekļauts likumā par iedzīvotu ienākumu nodokli. Tātad tas pats, kas ir uz parastajām dividendēm, tas pats arī ir uz šīm saņemtajām dividendēm. Nu, un 2018. Gada nodokļu reformas ietvaros likumdevējs ir iegrozījis tādu regulējumu, ka principā dividendes neapliek ar iedzīvotāju ienākuma nodokli, ja ir ir noteikti kritēriji izpildījušies. Un tātad ir šie kritēriji ir tādi, ir samaksāts uzņēmuma ienākuma nodoklis no šīs peļņas daļas, par ko tiek maksātas dividendes, vai arī ārvalstīs samaksāts ir uzņēmuma ienākuma nodoklis, vai arī ārvalstī ir samaksāts iedzīvotāja ienākuma nodoklis, nu, attiecīgi, vai tiem pielīdzināmi nodokļi. Bet ir jāņem vērā, ka šis regulējums attiecās uz to peļņas daļu no sabiedrībām, no kapitāla sabiedrībām, kas ir gūta no 2018. Gada 1. Janvāra. Mm. Tātad, principā, mēs neapliekam ar iedzīvotāju ienākuma nodokli, ja ir samaksāts uzņēmuma ienākuma nodoklis, vai arī ārvalstī iedzīvotāju ienākuma nodoklis, vai uzņēmuma ienākuma nodoklis, un vai tam pielīdzināms nodoklis. Nu, un savukārt, ja tiek izmaksātas dividendes, tā teikt, no vecās peļņas, ja, no peļņas, kas ir līdz 2017. Gadam gūta, tad jau gan tiek piemērots iedzīvotāju ienākuma nodoklis, un tātad, nu jā, un tur piemēro šo 20% likmi. Vēl ir nosacījums ir tāds, ka, ja dividendes tiek izmaksātas no sabiedrībām, kas ir reģistrētas Eiropas Savienības dalība valstī vai Eiropas ekonomikas zonas valstīs, tad mēs pieņemam, ka uzņēmuma ienākuma nodoklis vai iedzīvotāja ienākuma nodoklis šinīs valstīs ir samaksāts, un tad jau pēc mēs noklusējam, saprotam, kā nodoklis ir nomaksāts. Mhm. Nu, tāds ir tas vispārējais regulējums attiecībā uz dividendēm. Nu, un ja emitents vai izmaksātājs jau ir ieturējuši šo iedzīvotāja ienākuma nodokli, ja ir izpildījušies nosacījumi, ka tas nodoklis tomēr ir jāmaksā, protams, pašam nekas jau vairs arī nav jādara. Un pat ja arī tās dividendes ir neapliekamas, ļoti labi. Mm-hmm. Jā, labi. Tātad par šo skatītāju var nesatraukties, ja tiek saņemtas dividendes. Un jūs jau šeit pieskārāties arī par ārzemju jautājumu, un bieži vien mēs arī saņemam šos jautājumus par ārzemju, piemēram, akciju tirdzniecības platformu izmantošanu. Mums tik un tā par peļņu nodokļi ir jāmaksā šeit, vai ne? Jā. Tātad tur nav vienalga, vai tā ir reģistrēta Lietuvā, vai Īrijā, vai kaut kur citur. Mēs esam atbildīgi par šo.
Jā, nu tas ir pirmkārt personām, kuri skaitās Latvijā rezidenti, jo tas, ka viens dzīvo Latvijā, vēl automātiski var nebūt rezidents. Bet visiem Latvijas rezidentiem ir jāmaksā ienākumu nodokļi Latvijā, gan par ienākumu Latvijā, gan ārvalstīs. Vienlaikus var būt situācijas, ka tajās ārvalstīs arī ietur, un tad vienkārši ir atsevišķa kārtība, ko darīt tālāk. Kā es varu, es pieņemu, ka tad šī platforma mani informēs par to, ka tur tiek ieturēts nodoklis, un tad... Vajadzētu, bet mēs par ārvalstu platformām nekādas pienākumus nevaram uzlikt. Jā. Bet teorētiski sanāk iespēja, ka kaut kāda iemesla dēļ varētu būt divreiz jāmaksā nodokļi. Nē, nu tieši tāpēc likums paredz, kā izvairīties no tā, ka divreiz, respektīvi, ja saskaņā ar konvenciju tajā citā valstī viņam bija tiesības ieturēt to nodokli, šeit, ja viņš šeit ir apliekams, tad šeit mēs ņemsim vērā, ka tajā valstī viņš ir tik lielā mērā jau ieturēts. Ja mums atšķirsties nodokļu likmes starpība, tad mēs piemērosim starpību, bet attiecībā uz dividendēm te būtiski nav tā starpība. Viņas ir neapliekamas, tad viņas vienkārši ir neapliekamas. Jā, bet nu, atkal par akcijiem runājam, tad normālos apstākļos, nu, tātad bez šiem gadījumiem, es pieņemu, ka tie ir izņēmumi gadījumi kaut kādi. Ja tieši par akciju pārdošanu, tad pārsvarā neietur nodokļus tajās citās valstīs. Jā, nu tad Eiropas Savienība, mēs jau arī kā Eiropas Savienības pilsoņi visticamāk neizmantojam, vismaz nevaram nemaz obligāti izmantot, tad bieži vien citu ārvalstu, tad Eiropas Savienībā plus mīnus tas normālais gadījums būs tāds, tieši tāpat kā šeit vienalga, ja mēs kādā bankā to darītu, ir mums akcijas, mēs pārdodam, atkal tūkstoš, virs tūkstoša, zem tūkstoša, un tad aprēķinam savu peļņu un nokārtojam attiecības ar valsti. Labi, lieliski. Vai ir jāveic kādas īpašas citas darbības, ja es izmantoju šīs ārvalstu platformas Eiropas Savienībā reģistrētās? Tur, piemēram, nu, populārākā būtu Revolut, mans kolēģis izmanto tādu kā Interactive Brokers un tā tālāk. Vai man ir kaut kas īpaši jādara, izņemot nu, šo jau mūsu izrunāto kārtību, noskaidrojam, vai ir peļņa vai nav peļņa, nomaksājam? Obligāta pienākuma nav, bet tikai tā, kā jau pieminēja kolēģi par ieguldījumu kontu, ja jūs šo platformu, to kontu vai kā jūs viņu nosauksiet, gribat reģistrēt kā ieguldījumu kontu, tad viņš pirms, tā kā, nu, tad, kad jūs uzreiz sākat, kad esat atvērs, viņš ir jāreģistrē valsts ieņēmuma dienestam. Ieguldījumu konts nozīmē to, ka nodokļus jūs maksāsiet tikai brīdī, kad jūs faktiski izņemsiet naudu no šī ieguldījumu konta. Atšķirība no tā, kad nereģistrē ieguldījumu kontu, būtībā jums būtu jādeklarē katru reizi, kad jums ir dividendes, procenti un katru reizi, kad pārdodat kādas akcijas atbilstoši tam ienākumu veidam, ko mēs jau sākumā runājām. Ja, nu, jā, ja ārpus, ja viņam nav status ieguldījuma konta status, nu, mēs viņu redzam, nu, tā teikt, un ja tur vēl ir tā aktīvā pārdošana, tā kapitāla, pieaugums, jānosaka, ir regulāri pie katra darījuma. Jā, tur ir tā priekšrocība ieguldījuma kontam, ka ērtāk, ka tā administrēšana ir. Un tur arī visas saņemtās dividendes ieguldījuma konta ietveros un arī procentu ienākums, ja tāds arī bijis, tad viņš tā kā akumulējas un paliek viens ienākuma veids un tas būs tikai D1 primpielikumā. Tātad šis formāts ir izdevīgāks tiem, kuri grib nodarboties ar aktīvu tirdzniecību, jo mēs šeit arī raidījumā bieži vien runājam, nu, ka ir dažādas tās investoru pieejas, nu, mēs vairāk ar kolēģi tā kā neesam profesionāļi, vienkārši pērkam ar mērķi turēt 5-10 gadus, un tad attiecīgi nu, mēs vienu reizi nomaksāsim šo. Tiem, kuri vēlas aktīvi, tur dienā varbūt veikt 5 vai 10 vai pat 100 darbības, viņiem ir šis ieguldījuma konts nepieciešams, jo citādāk sanāks, ka no katras no tām 100 darbībām būs jāveic šis aprēķins. Ja? Jā, bet vienlaikus ir jāskatās arī, vai šis pakalpojums sniedzējs, kurā ir tā platforma, ir licencēta sabiedrība, jo jebko nevar reģistrēt gluži par ieguldījuma kontu. Viens tas galvenais kritērijs, vai viņa ir reģistrēta Eiropas Savienībā vai Latvijā. Un nākošais kritērijs ir konkrēti finanšu instrumenti veidi un darījumu veidi, kas tur var tikt veikti. Piemēram, darījums ar kriptoaktīviem nevar veikt ieguldījumu kontā, tad tas būs tik un tā atsevišķi jāuzskaita. Jā. Nu, ļoti labi. Jūs pieminējāt kriptoaktīvus, tad tas ir arī nākamais, par ko mums noteikti ir jāizrunā, jo mēs arī saņemam jautājumus par šo. Tātad... Sākam atkal no sākuma. Nodokļi no kriptovalūtām. Kurā brīdī man ir jāmaksā?
Līdzīgi kā par akcijām, tas ir ienākums no kapitāla pieauguma, kur rēķina starpību par cik pārdeva, par cik nopirka, un tad, ja starpība lielāka par 1000 eiro, tad jāsniedz reizi ceturksni. Mm. Un to nevar kā ieguldījumu kontu. Tātad, ja es pārdodu savas kriptovalūtas un saņemu uzreiz atpakaļ naudu, man ir attiecīgi atkal iestājis šis nodokļu maksāšanas Jā, pienākums. Tieši tā. Okay. Mēs viņus atzīstam kā kapitāla aktīvu. Mm-hmm. Jā. Un līdz ar to pakārtojas nodokļa aprēķināšanas kārtība tā kā kapitāla aktīvam. Bet viņš tā kā nav atzīts likumā par finanšu instrumentu. Viņš nav atzīts par finanšu instrumentu, un tieši tāpēc viņš šobrīd nevar būt ieguldījuma kontā. Mm. Varbūt kaut kas nākotnē mainīsies, tad būs arī savādāk. Jā, attiecīgi, jā. Nu jā, tātad Eiropas Savienībā ir dažādas diskusijas par dažādu regulāciju, un es tika pieņemta tā mikaregulācija, pirms ka tās ietvaros arī kaut kas mainīsies. Bet tātad šobrīd tas nav finanšu instruments. Kā strādā šīs platformas? Bieži vien šajās platformās, piemēram, tā paša, kas pasaules populārākā Binance, bet arī citās, mēs, ja gribam nodarboties ar šo tirgošanu, spekulēšanu, treidošanu, mēs pērkam un pārdodam nevis izmantojot eiro vai dolārus, bet mēs esam konvertējuši savus eiro un dolārus uz tās saukcajām stabilajām monētām. Un tad mēs izmantojam tās, lai atkal tad pirktu tur bitcoinus vai jebko citu. Es saprotu, ka ja mēs izmantojam šo, kamēr mēs nepārvēršam reālā valūtā, tikmēr nodokļi nav jāmaksā. Jā. Tādējādi tas ir nu, tas variants, ja atkal kā mēs runājam ar akcijām, ja cilvēks grib pirkt, pārdot, dienā veikt 100 vai 1000 vai vienalga cik operācijas, ja viņš veic to ar īstu valūtu, atkal par katru ir jāmaksā, ja viņš izmanto tātad šajā platformā to iespēju, ka patiesībā tirdzniecība notiek, ka nauda ir konvertēta uz citu kriptovalūtu, tad attiecīgi tas nav un tajā brīdī, ka viņš vēlēsies nu, to peļņu pārvērst. Naudā, jā. Mm-hmm, jā. Respektīvi, ja viņš tos bitcoins pārvērš par Ethereum vai vēl kaut ko, kamēr tas nav oficiālā valūtā, neatkarīgi vai tā eiro valūta, jebkurā oficiālā mm-hmm. valūtā, tikmēr nav jāprēķina ienākums un nodoklis. Mm-hmm. Skaidrs, jā. Un, teiksim, tās, tā informēšana par to ir nu, tieši... Tāda pati tur nav nekādas atšķirības, man nav nekas cits jāķeksē, es nomaksāju tieši tāpat. Deklarācija ir tā pati, bet būtībā tur ir izvēle atzīmēt, kāda kapitāla aktīvu veidus jūs esat atsevinājis. Respektīvi akcijām tur ir burtiņš A un kriptoaktīviem ir burtiņš V, jeb virtuālā valūta. Uh-huh. Un vēl ir būtiska atšķirība, ja jums ir gan akcijas, gan virtuālā valūta, no viena ir peļņa, no otras ir zaudējums. Šo peļņu no akcijām nevar samazināt ar zaudējumiem no kriptoaktīviem. Aha, tātad, jā, tas ir ļoti labi, ka jūs šo pieminējat. Tātad mums ir jāskatās atsevišķi dažādi instrumenti, dažādi aktīvi. Katrs tas... Visi pārējie būtībā var skaitīt kopā, Aha. izņemot virtuālā valūtu. Aha, okay. Tāpēc, ka viņu neatzīst par finanšu instrumentu? Nu, ne tikai tāpēc, drīzāk tāpēc, ka viņš ir ļoti riskants. Ok, nu jā, nu, tad tas ir atsevišķi tās, bet jā, tā tad arī šo skatītājiem jāņem vērā, tad, ka jums ir jānodala. Bet vienlaikus var otrādi. Respektīvi, ja no akciju pārdošanas ir zaudējumi, bet no kriptoaktīva ir peļņa, tad var sekt viens otru. Nu jā. Lieliski, skatītāji, liecēt aiz auss, kārtojot savas attiecības ar ieņēmumu dienestu un valsti, precīzāk sakot. Jā, tad nākamā tēma būtu šīs kopfinansējumu platformas Mintos, Twino, Capitalia, kurā brīdī ir jāmaksā, jo es pieņemsim arī tātad, sniedzu savu nodokļu deklarāciju un tad es redzēju, ka šajā parādās ir, tur ir Mintos, Twino, Capitalia parādās, ka tas ir ierēķināts manā nodokļu deklarācijā un tad tas nozīmē, ka es varu gulēt mierīgi, ka es neesmu neko palaidis garām. Pilnīgi noteikti, jā, var sapņot saldus sapņus. Jā, tātad ir arī sniegts paziņojumi, tad es pieļauju, ka visdrīzāk, ka tie ir procentu ienākumi un ka tur ir arī ieturēts tas nodoklis. Jā, viņš noteikti arī ir D1 prim pielikumā, viņš ir ielasījies un
Nu, vispār, ja mēs runājam par šīm platformām, un arī tur regulējums atšķirīgs nav, mēs pieejam, tātad aprobežojamies ar to pašu, tas, kas ir vispārējais regulējums iedzīvotāju ienākuma nodokļa likumā, nu, un tad, protams, mēs skatāmies atkal investīciju veidu, vai tas būs parādzīme, vai tā būs akcija, ja? Un tad arī saprotam, vai ienākums tiek aizbīdīts uz kapitāla pieauguma deklarāciju, vai arī tas ienākums tiek aprēķināts, kad ienākuma deklarācijas ietveros un D1 primpielikumā, ja tur ir bijušas peļņas. Nu, tas pats regulējums. Nu, vienīgais varbūt ir, ja kādā platformā ir, šie te aizdevuma un cesijas darījumi, tad gan, nu jā, mēs redzēsim viņus kā cesijus, un tad šis ienākums būs, tā teikt, citā grozā, un tas būs aizies gan uz progresīvu. Bet es domāju, ka mēs šodien laikam par to, nu nē, bet varētu būt, jā. Izpieminēt, tātad, un tas aiziet uz progresīvu, un ko tas nozīmē? Ja, progresīvu, tas nozīmē, ka, jā, būs jau iedzīvotāja ienākuma nodokļa likme atbilstoši taviem gūtajiem ienākumiem. Tātad, progresīvā nodokļa likme mums ir... Līdz 20,004 būs 20%, un tad virs jau būs 23. Uh-huh. Un tad līdz 78,100, tad jau mums ir lielā iedzīvotā ienākuma nodokļa likme 31%. Uh-huh. Jā, tātad, ja ir gadījumā šie cesijas... Jā, ja ir tie aizdevuma darījumi. Un tas ir tieši skaitot kopā vēl ar citiem ienākumiem, nevis tikai šiem aizdevuma vai procentiem. Jā, tur noteikti ies arī darba alga vai arī saimnieciskas darbības ienākumi, tur jau būs ne tikai, es pieļauju, ka ne tikai šie te. Un arī, ja tur arī tik liels tas ienākums, nu, vai nu standarta gadījumā, vai nu viņš būs jau tur tik liels. Nu, bet ja būs, tad ir jārēķinās, kad viņš aiziet uz progresiju. Jā. Nē, nu, šajā gadījumā mēs droši vien, ka varam pieņemt, ka šajos gadījumos tie būs lielāki, nopietnāki investori, kuriem, tad, iespējams, arī ir grāmatvedis vai ir pieejami pakalpojumi, kas varētu palīdzēt droši vien šo saprast. Bet es saprotu, ka principā tas tik un tad ņemam kopā visus ienākumus un tad attiecīgi arī nomaksājam noteikto nodokli, ka tur nav nu, tādas milzīgas sarežģītība. Cerams, ka jā. Cerams, ka jā. Dē, mēs jau dzirdam, ka valstī pa laikam, kad cilvēki saka, ka būtu jāatvieglo nodokļu sistēmu, bet nu, to mēs šeit nerisināsim šajā raidījumā. Jā, tad vēl viens jautājums ir par nodokļu atmaksu, kas ir arī viens tāds temats, kas mums raidījumos ļoti bieži parādās, ir profesionāli investori, banku ekonomisti un padomdevēji saka, nu, ka mums Latvijā ir tāda burvīga iespēja, ja mēs runājam par ieguldījumiem pensiju trešajā līmenī, uzkrājošo dzīvības apdrošināšanu, ka mēs nodokļu deklarācijā varam tad atgūt šos 20%. No kādas summas veidojas šie un vai tur ir kaut kāds augšējais limits? Jo es saprotu, ka ir, ka nav tā, ka es varu no miljonu saņemt atpakaļ martā. Jā, pirmkārt, saņemt atpakaļ var tikai to, ko ir kas ir aprēķināts un samaksāts iedzīvotāju ienākuma nodoklis. Otrkārt, kritērijs ir ne vairāk kā 10% no apliekamajiem ienākumiem, un treškārt, arī tad, ja tie ienākumi ir ļoti milzīgi un 10% ir milzīgi, ja limits ir 4000, cik var iekļaut gadā. Mm-hmm. Jā, tātad mēs, un tas ir kopā, tātad nu, visa tā kopējā summa ir 4000, tur vienalga, vai es esmu ieguldījis tur pensiju trešā līmenī, tur 4000, uzkrājušo dzīvības apdrošināšanā, vēl tur kaut kādus 4000, tik un tā tas limits ir kopējais. Jā. Mm-hmm. Jā, tātad arī investoram, bet tas arī ir, tā ir ļoti laba tēma tieši mazajiem investoriem, jo, nu, protams, bieži vien cilvēki, kuri tikko sāk vai kuri investē ar salīdzinoši mazām summām, tas 4000 limits, protams, ir diezgan liels. Jā, vai ir kaut kāda tēma vai kaut kāds jautājums, ko jūs vēlētos vēl piekodināt cilvēkiem, kas ieguld un investē, ko mēs šodien vēl šeit nepaspējām apspriest? Vai ir kaut kāds atgādinājums. Tātad varbūt vēlreiz par tiem laika termiņiem. Tātad, ja viss ir kārtībā, tad mēs skatāmies pa ceturkšņiem. Jā, tātad akciju pārdošana vai kriptoaktīva atsevināšana reizi ceturkšnī. Savukārt parādzīmes, obligācijas, tas būs viss gada ienākuma deklarācija reizi gadā. Mhm. Un ja rodas kādi jautājumi,
Kur man vērsties? Valsts ieņemuma dienests ir ļoti liela iestāde, ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz dažādu kontaktu. Kā? Vai ir jārakst uz kādu e-pastu, vai ir telefona tāruņi, vai kāds ir nu, tas ceļš? Jo es pieņemu, ka skatītājiem varbūt viņi noskatīja šo redzumu, bet varbūt viņiem redzīs kādu papildus jautājumu, jo var gadīties varbūt, piemēram, kaut kas ar to cesiju vai kaut kas cits, ko mēs pieminējām. Ir dažādi varianti. Viens ir konsultatīvais tālrunis. Pieņem, ka varbūt arī ne no pirmās reizes tur var sazvanīt. Otrs ir rakstīt savā elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Var mēģināt arī klātienē, bet droši vien būs vēl grūtāk nekā pirmajos divos variantos, jo tomēr tur ir lielas rindas uz pierakstu. Un, ir arī e-pasts, bet labāk jau vienkāršāk ir personalizētu atbildu, personalizētu jautājumu caur elektroniskās deklarēšanas sistēmu vai tālruni, ja jums vienlaikus ir pieejams arī elektroniskās deklarēšanās sistēma. Bet ja ir kaut kāda tāda sarežģītāka lieta, pieļauju, ka nodokļu konsultants, viņš jau arī nu, uz tādiem ļoti sarežģītiem jautājumiem nevajadzētu apvainoties, un jā, bet man tur neko nepateica. Un tomēr tas jautātājs varētu jautāt visādās formātos un visādas jautājumus, un uzreiz varbūt tik kvalitatīvu to atbildi var arī nesagaidīt, bet nu, vienkāršos gadījumos, protams, kad informatīvais tālrunis, un nu, bet sarežģītākās jau situācijās tad ir savs EDS kabinets, un tātad savā EDS kabinetā, savā profilā uzdot jautājumus. Mm-hmm. Mēs arī atbildēsim. Un ja ir nu, pavisam sarežģīti, tad var tomēr pierakstīties klātienē uz kaut kādiem konsultāciju laikiem, jo varbūt, ka jau, ka gadās kaut izņēmumu, mēs tomēr dzīvojam ļoti Mums ir ļoti daudz iespēju, ir tik daudz ieguldīšanas platformu un iekārt man telefons ir pilns ar dažādām platformām, ko es esmu raidījuma vajadzībām ieinstalējis un es pieņemu, ka tur varētu arī rasties gan kaut kādi jautājumi, gan atsevišķi. Un starp citu, jā, vēl pēdējais jautājums, dažādas platformas, bet instruments viens un tas pats, ja es, piemēram, esmu pārdevis šajā konkrētajā ceturksnī akcijas Revolutā, Interactive Brokers, Svedbankā un tā tālāk, tas tik un tā skaitās viens instruments un es to visu skatos kopā vai man ir jānodala? Būtībā kapitāla pieauguma deklarācijā ir jādeklarē katrs atsevišķais darījums. Tur ir atsevišķi datums jānorāda tur tajā dienā. No, ja kurāt viena veida akcija nu, ir pārdota vienā platformā, nesik vairākos darījumos, jūs varat iespējams sumēt, jo datums bija viens. Bet vēlams, laikam, tomēr ir nodalīt. Nu, sevišķi, ja tas ir cits datums, tad vienkārši viņš jānorāda atsevišķā rindiņā. Uh-huh. Bet, nu, principā tur, bet es arī varu, teiksim, par to nodokli, tā kā mēs runājam, ir peļņa, ir zaudējumi, tam nebūs nozīmes iet abās, es esmu gan, piemēram, Svedbanka kontā un Revolutā pārdevis akcijas, vienā mani peļņa, vienā zaudējumi, es tik un tā šo summēju kopā. Tas ir parastajā kārtībā, nevis ieguldījuma kontā. Uh-huh. Jā, jā. Tā tad, ja viens instruments un tā ir parastā kārtība, tad tā. Labi, ar šo es teikšu paldies Valsts ieņēmuma dienas nodokļu pārvaldes galvenajām nodokļu inspektoriem, Dignai Tarvidē, paldies, un Sandrai Podniecei, paldies, par to, ka jūs paldies. Mums izskaidrojāt un iezīmējāt tos galvenās lietas. Es ceru, ka skatītāji arī lika aiz auss un pārdodot savus aktīvus vai vispār domājot par ieguldīšanas uzsākšanu un ņemt šīs lietas vērā, jo nu, ir labi nomaksāt nodokļus un mēs noteikti negribam saņemt vēstules no galvenajām inspektoriem par to, ka neesam kaut ko izdarījuši laicīgi. Un, paldies, ka skatījāties. Mūsu raidījumu var atrast Spotify, Apple Play, YouTube, visos sociālajos tīklos. Bet, protams, arī ir kādi jautājumi, uz ko mēs neesam atbildējuši, mēs tos krājam un kā, piemēram, šajā raidījumā uzdodam ekspertiem. Paldies, visu labu! Uz redzēšanos!